Nē, ēdies mierīgi. 6-1, 6-2 priekšā. Izcila aizvadītā sezona, kurā Latvijas elites šosejas riteņbraucējs Emīls Liepiņš izcīnīja 5 uzvaras UCI kategorijas velobraucienos, nodrošināja līgumu ar Beļģijas profesionālo kontinentālo komandu. Tāpēc Liepiņš ieliek pamatus sezonai pie fiziskās sagatavotības treneris Lindis Ozolis, ar kuru viņš turpina pērn uzsākto sadarbību. Pietiekami labi nostiprinātā visdziļā muskultūra, paralēli tam visam spēka ātruma darbiņš. Un tagad, kad viņš brauks projām, darbs jau neapstājās. Darbs neapstājās, es tāpatās viņam turpināšu rakstīt, kas viņam ir jādara tur. Vingrinājums viņš ir apgūst tehniski, līdz ar to es viņam uzticos. Es viņam varu arī sūtīt lietas, kas viņam ir jādara, un mēs arī turpināsim tā kā strādāt. Jaunās vienības sastāvā latvietim paredzēta līdera loma. Tomēr dažas stundas pēc līguma parakstīšanas Liepiņš saņēma e-pastu ar piedāvājumu pievienoties vienai no riteņbraukšanas augstākā līmeņa pasaules tūras komandai Beļģijas Quickstep Floors. Šoreiz dobelnieks lēmumu nemainīja un nākamo sezonu aizvadīs pro-kontinentālajā komandā. Šajos laikos riteņbraukšanai ir tik grūti, ka tu paraksti to, ko tev dod. Jo šis gads bija tiešām vēsturē pats sliktākais, jo daudz komandas ir aizvērušās ciet. Protams, ja piestāvot Quicksteps ātrāk, tad es viņu parakstīju to līgumu, bet tagad analizējot to, tad saproti, ka, ja es būtu aizgājis tur, es noteikti būtu palīgs. Vienu gadu palīgs, otru gadu, trešo gadu un izaugsim vairs nekāda. Visu laiku sēdētu vienā līmenī. Tā kā labāk ir izaugt un tad lielās uzvaras ņemt. Pro-kontinentālās komandas startē praktiski visās augstākā līmeņa velotūrēs, bet uz īpašajām, kā piemēram Giro d'Italia, Vuelta Spaņa un prestižāko no visām Tour de France vien ar speciālu ielūgumu. Tour de France ir ielikts kalendārā, jo viņš sākās Briselē, un mums galvenais sponsors komandai ir Briseles pilsēta. Bet es nezinu, es pats negribētu šogad vēl braukt tūri. Es gribu pišķiņu apostīt to gaisu, kas ko kā, un tad iet lielajā tūrē iekšā. Es nezinu, varbūt komanda brauks. Tā baigi neprasīja. Man svarīgākais būtu tās klasikas, jo esmu klasiku braucējis un tas man būtu svarīgākais. Riteņbraukšanas komandās ir ierasta prakse, ka sportisti piesaista savus trenerus. Izņēmums nav arī šoreiz. Liepiņam uz Beļģiju dosies arī viņa treneris Toms Flaksis. Es pārēc, ka sezona būs tik laba, lai sezonas beigās varētu pāriet jau nākošajā līmenī. Skatoties no gada uz gadu, es neredzu iemeslu, kāpēc tas tagad nenotiktu. Decembra sākumā Liepiņš dosies uz Spāniju, kur turpinās gatavošanos jaunajai sezonai jau Beļģijas komandas sastāvā.